Tātad kopībā ir tā, ka Rezervas novads 2009. Gadā tika izveidots. Protams, tas bija liels pirmsākums darbs, milzīgs darbs. Domājam, kādā veidā atbilstoši likumam, atbilstoši tiem parametriem, ko valsts bija nodarbinājusi, šādu novadu jāizveido. Tātad bija jāizveido tāds novads, kas gan funkcionāli, gan finansiāli ir efektīvs. Un es domāju, pagājis laiks, pietiekoši ilgs, no 2009. Līdz 19. 50 gadi, un paši bijām liecinieki arī parādījos slaidos, ka Rezervas novads ir pieņēmis ļoti pareizu lēmumu, izveidojot tādu lielu novadu ar šādu pārvaldes formu, kur ir centralizācija, bet tiek ievērots dekoncentrācijas princips, katrā pavestā ir sakorbāts šis pakalpojumu pieejas punkts, katrs pagasts ir saimnieks savā teritorijā. Politiķi nepiedalās naudas dalīšanā pēc principa tev, bet politiķi strādā pie jautājuma, kādus principus nodibināt, lai finanšu līdzekļi konkrētā teritorijā arī aiziet. Un tiešām Rezervas novads arī šos jautājumus apspriežot strikt ievēroja valsts pārvaldes iekārtas likumā nodefinētos principus, gan sākot no subsidiaritātes, beidzot ar to, ka jebkura darbība ir sabiedrības interesēs, nevis kāda politiķa vai politiskas organizācijas interesēs vai vienkārši kādā iedomu pasaulē. Un, protams, ka ziņojumā atspoguļotā informācija ir informācija, kurai gandrīz ir jāpiekrīt. Kāpēc es saku gandrīz? Jo tiešām ziņojumā sniegtā informācija būtībā ir seku atspoguļojums. Lai runātu par to, kāpēc ir šādi dati, drīzāk būtu jābūt šajā pētījumā atspoguļotam, kāpēc ir cēloņi, kas ir bijis par cēloņiem, kāpēc šādi dati parādās. Un cēloņi tikuši, protams, nepārdomātā, nepareizā kroplā nacionālā politika attiecībā uz reģionālu attīstību. Gan attiecībā uz to, ka tiek definēti attīstības centri, un tiem tiek piešķirts papildus finansējums, ko šīs pašvaldības var iegūt, un pēc tam statistikas datos parādīt, cik viņi smuki izskatās. Diemžēl Rezervas novads un Viļānu novads ir viens no tiem, kas ir viens no 89, un šādas iespējas mums nebija. Tātad mums bija jārēķinās ar tiem finanšu resursiem, kas mums ir, un jāvadās no tās situācijas, kas mums ir. Ja runājam par publiskām investīcijām, ko mēs ar ministru pirms šīs tikšanās pārunājām, arī tas ir nozīmīgs faktors, lai veicinātu uzņēmēt darbību. Ja šobrīd Rīga pierīga saņem milzīgu apjomu publiskās investīcijas, sākot no nacionālās bibliotekas, tagad iecerētā koncertzāle, Rail Baltica būve, kas ies par tur Zemgales daļu lielu ieguldījumu Rīgā, lielu ieguldījumu lidostā, lielu ieguldījumu Ādažos, un atkal mēs stāstīsim, ka lūk pašvaldības izveidotas pareizi, un tur ir tā attīstība. Tātad mans uzsvars ir tāds, ka kā ir jāveic ekonomiska aktivitāte, lai pašvaldības tiešām varētu pateikt, ka pie mums ir nodarbinātība, pie mums ir apstākļi ģimenes dzīvē, ģimenes sociālajiem apstākļiem. Un, protams, lai uzņēmēji iedomātu pie mums, sakiet man lūdzu, kas nākamā dienā pēc reformas mainīsies, būs izveidots Rezervas novads. Kāds parametrs uzņēmējām, kurš rēķina, kā es mūšu teņu, tiks mainīts. Labi, nākamā dienā netiks mainīts, aiznākamā ne, pēc gada, pēc diviem, pēc trim, piekrītu, efektivitāte attiecībā uz administratīviem izdevumiem, attiecībā uz vienu otru funkcijas niansi, kā tiek organizēti ir maināma. Rezervas novads to arī darīs, tātad mēs arī ņemot vērā gan savu pieredzi, gan arī paldies aizrādības un ieteikums no valsts kontroles. Arī šos rādītājus esam samazinājuši, un mēs esam viena no lielajām pašvaldībām ar visefektīvāko pārvaldu, ko mēs esam organizējuši. Protams, atbalsts uzņēmējiem. Sijas Krūževa tātad šobrīd interesē nevis kādā formā viņš dzīvos administratīvā, kādu nosaukumu, bet kādi atbalsta instrumenti būs viņam, vai tie būs nodokļu atlaižu formātā, vai tas būs atbalsta intensitātē projektiem, vai tas būs atkal publiskais finansējums valsts ceļos, valsts infrastruktūrā, kur atkal būs kaut kādu pakalpojumu apgrozījums. Tiešām var būt nevisai pieklājumi, bet tomēr pēc būtības Aleksandrs uzdeva pareizi jautājumu. Kāds viena un otra ziņojumā iekļautā fakta sakars ar administratīvu teritoriālo reformu, vai tiešām obligāti attīstības centra ir jāpiešķir administratīvā centra status. Kā piemērus varu saukt Rezervas novada veidošana, kad saimā pie saima durvīm stāvēja ar plakātiem neatkarību Malta. Malta pieprasīja administratīvo statusu, Malta pieprasīja mūsu plānošanas dokumentā, lai mēs ierakstam, ka tur būs attīstības centrs. Mēs skaidrojam ļoti vienkārši.
Neviena teritorija netiek nosaukta par attīstības centru tikai tāpēc, ka tā tur ir. Attīstības centra status iegūst balstoties uz noteiktiem faktoriem – geogrāfiskais izvietojums, cilvēku brīvums, pieejamā infrastruktūra un tā tālāk, tā tālāk. Un šogad laikā mēs esam pierādījuši, ka Malta neskatoties uz to, ka nav administratīvais centrs, ka nav nodefinēta kā vienīgais attīstības centrs, būtībā ir attīstības šajā ceļā spērus uz pašāku soli. Otrs jautājums par publisko ieguldījumu, ko es runāju kā piemēru. Lūznava, kas ir absolūti nomaļa vieta, kas zaudēja tehniku, kas bija bezdarba līmenī tādā, ka citi, kā saka, var pat apskaust pēdiņās, ja, ieguldot publisko finansēju Lūznavas mūžā saglābjot Lūznavas mūžu kā kultūras piemēru, radot kultūras izglītības centru. Lūznavā šobrīd ir tāds potenciāls, kuru, diemžēl, mēs šobrīd apzināti bremzējam, pietiekoši konfliktējoši bremzējam, jo, ja mēs ejam pēc principa, Lūznava var attīstīties un dot naudu, Lūznava neattīstīsies, līdzīgi kā ir Rīga, bet mums tas ir jāpiebremzē, jo ir nepieciešams arī attīstīt pārējo centru. Līdz ar to tas apgalvojums, ka tikai administratīva teritoriālās formas maiņa virzīs attīstību, tas ir, manuprāt, pilnīgs absurds, un vēl uz godīgi teikšu Reizeknes novada gadījumā uz lauku teritorijas pagrimu. Tas, kas skār šo attīstības centru definēšanu 9+21 ar milzīgiem ieguldījumiem, pietiekoši milzīgiem, mēs pretī uzliekam Reizeknes novada vienu realizēto projektu. Atbalsts lauku uzņēmēm. Ir pietiek, kas to administrē, gadā mēs piešķiram 30 tūkstoši, tikai 30 tūkstoši. Aptoni no 24 projektiem tiek realizēti, piesakās jebkurš ar jebkuru saimnieciskās darbības formu, dabūja atbalstu uzņēmēju darbībā. Būtībā tas ir grāns. Radītās darbavietas uz tik niecīgu ieguldījumu ir vienā otrā gadā līdz pat 10. Kāpēc mēs nedodam vairāk naudas? Ļoti vienkārši, tāpēc, ka valsts un pašvaldība risinot sociālo-ekonomisko situāciju nav solidāri. Mēs esam griezušies pie vairākiem ministriem, lai risinātu jautājumu. Ja valsts nosaka, lai risinātu sociālo krīzi, obligāti gājumi pa valstu, mēs varam maksāt. Līdz ar to mēs esam apgūtajā rokā, jo grūtāka sociālo-ekonomiskā situācija, jo vairāk vajag izmaksāt pa valstu. Jo vairāk izmaksājam pa valstu, jo mazāk ir naudas, lai attīstītu uzņēmēju darbības vidi. Mēs griezāmies pie vairākiem labklājības ministriem un piedāvājām tā saucamo sociālās pilvēna atjaunošanā saistot to ar uzņēmēju darbības veicināšanu. Tas nozīmē procentā daļa 30-50 no izmaksātā gājuma pabalsta. Tiek atgriezt atpakaļ mēģi programmā uzņēmēju darbības veicināšanā. Piedodiet ne Kopšēzaram, ne vēl kādam, bet nu, pieņemsim ceļu infrastruktūrai, elektropieslēgumam un tā tālāk, tā tālāk. Kaut vai tiem pašiem granta projektiem, ievērot de minimis principus mūsu mazajiem uzņēmējiem. Ideāls variants. Mēs gājumi nodokļu pabalstos izmaksājumu 600 tūkstoši. Iedodiet mums pus 300 tūkstoši. Iedodiet mums 30%. Arī liela nauda, ko mēs varētu ieguldīt un būtu momentāru atdēļu. Un vai atkal retorisks jautājums no Aleksandra puses, ko es arī atkārtoju un atbalstu, vai tiešām šos jautājumus risinās ārtējs nu, nekādā gadījumā. Tātad līdz ar to mans viedoklis, un arī vakar mēs tiekoties vēlreiz ar deputātiem runājām, pirmkārt, nebrīnieties, pirmais būs, kā saka, nevis liekulīgs, bet īstais tāds mans patiesais viedoklis. Pirmkārt, paldies ministrijai. Ministram, ka uzsāka administratīvu teritoriālās reformas tālāk virzību, jo to kroplo karti, kas tika izveidota pēc saimnes balsojuma 2008. Gada beigās, ir jālabo. Bet jautājums, piedodiet, ja viss tak lako vai jānopavīt cūka, tātad tas nozīmē, ja redzam problēmas kādā mazā stūrī, kur tiešām pašvaldība nevar nodrošināt šīs funkcijas pilnā apmērā vai tās neefektīvi no finansiālā viedokļa, mainām šo sadaļu. Bet ja mēs 10 gadu garumā esam pierādījuši, ka Reizeknes novads ir viens no efektīvākajiem, un atzīšos godīgi mēs lepojamies, ka arī ministrijas ierēģi daudzās vietās nosauc kā piemēram Reizeknes novadu, valsts kontrola mūs piesauc kā piemēru par efektīvas pašvaldības pārvaldības principu ievērošanu. Kāpēc tādu novadu sagraudu ar cerībām, kas balstās uz pieņēmumiem, ka būs labāk? Valsts pārvaldes iekārtas likums strikti nosaka. Tātad, jebkura rīcība sabiedrības interesēs
jebkura rīcība informācijas sabiedrībai un obligāta publiska apspriešana sabiedrībā, balstoties uz argumentiem. Šobrīd mēs mēģinājam arī darba grupai uzdevām, kurā te piedalījās politiķi, piedalījās attīstības plānotāji, finansisti, izglītības, sociālā joma, kas vēl tur izpilddirekcijas, ja? Mēģināja salikt, vai būs kaut apjaušanas, daudz mazāk garantīgās faktors, ka administratīva teritoriālās reformas īstenošanas gadījumā izveidot apvienoto teritoriju Rezekne, Rezeknes novads Viļānā, dos efektu. Atzīšos, mēs šo redzējumu varam teikt, ka tas bija tūk nulē. Ja, ne ar negatīvo zīmi. Ja, ir jautājums par Viļānē. Mēs esam ar Viļānē vairāk kārt diskutējuši gan ar joku, gan nupietni, un no Rezeknes puses vienmēr ir skatējis viens un tas pats teksts arī šajā gadījumā, es to saku. Ja, var tikt izveidota vienota pašvaldība, Rezeknes novads un Viļānu novads, kā vienota jauna pašvaldība, ja vai Viļānu deputāti Viļānu iedzīvotāji pieņem lēmumu, vai, ja Saeima pieņem, tā kā to likums nosaka, cita ceļa nav, bet ceļš, ka lauku teritorija kūpļa apvienojās ar pilsētu, ka konflikts starp lauku saimniecisko ikdienas dzīvi, un negribēšu, negribu arī iekuļot, arī nedaudz arī par politiku, un pilsētas faktors savā starpā konfliktēs, manuprāt, šis konflikts tikai pieaugs. Jo vienu spēles dalībnieku no lauka noraidot cerībā, ka visu lauku nosekšu vienīgais patikušais, diez vai tā spēle būs korekta. Tā kā tiešām man paldies ministriem uzstākt to reformu, un tiešām vajag vērtēt pragmatiski, nevis pēc vispārējiem datiem, bet skatoties arī jau reāli paveikto. Tātad es atkārtošu mans skatījums, tātad Rezeknes novads ir pierādījis, kā pastāvīgi un pastāvīgi attīstīties spējīgi pašvaldību, ņemot vērā tos faktors, kas mums ir ārējie faktori. Rezeknes pilsētē tas jāatrod arī tāpat atsevišķi, un Viļānu izvēle ir Viļānu izvēle. Paldies!